Pēdējos gados, jo īpaši Covid-pandēmijas laikā, vairākas reizes palielinājies paškaitējumu nodarījušo bērnu skaits, kas vērsušies pēc palīdzības bērnu slimnīcā. Kā arī pacientu skaits ar garastāvokļa svārstību, ēšanas, ar stresu saistītiem psihiskiem traucējumiem un depresiju. Daudz vairāk pacientu bērnu psihiatrijas klinikā nonāk akūtā stāvoklī, pieaug arī pieprasījums pēc psihiatra konsultācijām citās nodaļās. Par šo tematu uz interviju esam aicinājuši bērnu slimnīcas bērnu psihiatrijas klinikas psihiatri Karīnu Beinerti. Labrīt! Labrīt! Jā, nu mēs ar jums tiekamies, kad rit jau otrā vasaras puse. Nu, kāds vasaru bērni, domājot par bērniem un jauniešiem, pavada laukos? Kāds ar vecākiem, kāds varbūt bērnu nometnēs? Arī domājot tieši par vasaru un bērnu un jauniešu psihisko veselību, cik svarīgi un kādiem faktoriem tad atbildīgiem ir īpašu uzmanību jāvēlta vasarā? Nu, viena lieta, mēs pilnīgi skaidri zinām, ka bērni ir mazāk pieskatīti, vai ne? Vecāki vēl aizvien strādā, liela daļa, un vecvecāki arvien mazāk piesakās pieskatīt savus mazbērnus. Līdz ar to, tad bērniem tiešām ir risks būt vairāk nepieskatītiem. No vienas puses tas var palielināt risku un dabūt kādas traumas, un varbūt tā, ka mēs zinām, ka daļa no mūsu sabiedrības, kur ir arī varbūt antisociāla uzvedība var būt risks lielāks vasarā, un to mēs zinām, kā sākās skolām brīvlaiks imantas gadījumus, bet šī nav pirmā vasara, katru vasaru notiek tādi antisociāli notikumi. Bet, protams, arī uztraukums par to, ko bērni dara, tā ka viņi nepieskatīti vai ko viņi vispār dara bērnu skolām brīvlaikā. Un tad cerams, ka viņi iet ārā un satiekās saviem draugiem, māsītām brālēniem, spēlējas ārā, bet mēs zinām, ka mūsdienās tas veids, kā mēs kavējam savu garlaicību vai mēģinām sevi novērst garlaicību, ir skatoties ekrāna ierīcēs. Un tad, protams, par to ir nedaudz arī uztraukums. Jā, nu par to mēs arī jums tieši gribējām vecāt vairāk, jo nu skaidrs, ka savu lomu bērni jauniešu personības veidošanā spēlē viedierīces, jo telefoni, planšetes, datori tie ir mums visapkārt. Un nerunājot par plusiem, ko tas sniedz, jo, protams, ir savi iegūmi, bet tomēr, kā jūs teiktu, šāda pastiprināta gadžetu lietošana, kā tā ietekmē bērnus jauniešus? Nu, tas pats zināmākais, protams, ir mazkustīgs dzīvesveids, ka jaunieši vienkārši nosēž uz dīvāna, tad pārvietojas virtuvi, pēd, atnāk apakaļ un tad turpina skatīties ekrāna ierīces un nomainās tikai tas, ko viņi skatās. Vai nu tā ir datorspēle, ko viņi lieto, vai arī skatās sociālos medijus, kur patērē, teiksim, TikToks vai Facebooks, laikam nav jauniešiem vairāk aktuāls, bet ir jā, veco cilvēku tīkums. Mēs to lietojam. Jā. Tā, kad, jā, protams, jāskatās ir tas, ko viņi patērē, un mēs zinām, ka ir daļa jauniešu, kur tiešām ir ļoti ietekmējami, un tas, kas, ko viņi patērē sociālos medijos, var būt kaitīgs. Viņi var pievērsties vairāk neveselīgākiem veidiem, kā regulēt savas emocijas, ko darīt, kā nodarboties, nezinu, teiksim, kas ir stilīgi, kur var būt tiešām arī kaut kādi riski. Jā, kāds vecāks to teiks, nu man jau viegli iedot to planšetu bērnam un mieras mājās. Ko jūs tādiem vecākiem teiktu? Ir tā, ka mēs jau arī runājam par robežu nospraušanu, par to, kā motivēt savus bērnus, un es domāju, ka ir apusēji problēma ir gan tiem vecākiem, kas ļoti cenšas pievērst bērnus vairāk aktīvām un tādām pozitīvākām nodarbēm. Viņi ļoti sūdzās par to, ka viņam izcils grūtības, ir sevišķi pusaudžu vecumā, motivēt bērnus darīt tādas pozitīvākas lietas, bet ir tiešām arī jā, vecāki, kuriem pašiem ir grūti, un viņiem tad ļoti bieži ir tā, kad ir vieglāk iedot planšeti, un tas vienkārši ir veids, kā viņi var tad arī neuztraukties pa bērnu, un tad zina, ka viņš ir mierīgs mājās, un man varbūt nav tik daudz jāuztraucās, vai arī es pats varu atpūsties, nu tad jā, un tur grūti. Mums ir ļoti grūti strādāt. Mm-hmm. Mēs, protams, tur, kur ir kaut kāda riska, mēs strādājam individuāli ar ģimenēm tādām. Es esmu pati arī novērojusi tādas situācijas, ka jaunies tajā brīdī, ka viņš ir tajā telefonā, uzmanība apkārt notiekošiem vispār pazūd, un kad pēc kāda laika ar viņu runā un staki viņam, ka atceries, tas bija tad, un tur ir melna bilde priekšā, un atmiņas nav vispār par to konkrēto mirkli un par piedzīvoto, un domājot par tādām ilgtermiņa un ietekmi un par to, kā tas vispār cilvēku veido, viņa uztver veido. Kā jūs teikt, kā tas ir?
Ilgtermiņa ietekme ir tā, kur mēs, tas ilgtermiņš vēl nav pienācis, vienmēr sakot, mēs tikai varam minēt, mēs varam skatīties īstermiņā, kas mums ir bijis šie gadi, kas ir 15, nu tas ir gana daudz gan īstenībā. Mēs zinām, kad jā, kad bērni paliek lielāki, ja, kad ir tas aptaukošanās risks daudz lielāks mūsdienās. Mēs zinām, ka augsti stimulējošas aktivitātes tiešām var mazināt arī nedaudz koncentrēšanās spējas vai ko pamana apkārt. Un tā ietekme, ko patērējot, arī ļoti svarīga. Ja? Vai ļoti agresīvs, vai ļoti teiksim, paškaitējuma teiksim, saturs vai kaut kāds cits, kas saistīts ar riskiem. Varbūt kaitīgs. Starp citu, Nīderlandē ir pieņemts lēmums, ka no nākamā gada 1. Janvāra skolās viedierīces, telefons, planšetes un tamlīdzīgi izmantot nedrīkstēs. Mm-hmm. Pamatojums ir tāds, ka tas vienkārši novērš uzmanību, tad, kad bērns sēž stundā, viņam ir jābūt šeit klātesošam un visa uzmanība ir jāvelta mācībām. Kā jūs vērtējat šādu... Risinājumu. Ļoti atbalstu, jo tas tiešām ir, nu mēs to redzam arī paši no sevis, ja pieaugušam mēs redzam, kā cik viegli ir vienkārši ieskatīties un tas ir izveidojies kā ieradums un ir zināms, kad var veidoties tādi kā atkarībai līdzīgas uzvedības, ja, kad tas mums sniedz baudu, tajā brīdī, kad mēs apskatāmies ekrāna ierīcē, tas kaut kādā ziņā sniedz dopamīna, kā saka, pieplūdumu mūsu smadzenē labsajūta un tas Tieši tas pats bērniem. Vai jūs, prāt, mēs kā sabiedrība iegūtu, ja Latvijā skolās nu, teiksim, stundu mācību laikā aizliegt izmantot viedierīces? Ir tā, ka īstenībā daudzās skolās jau ir noteikumi par viedierīču lietošanu skolā stundu laikā. Ir skolas, kur, piemēram, jāatstāj ir ieejot skolā. Tā, manuprāt, tas ir ļoti labi un mācīšanās pilnīgi noteikti tad ir pozitīvāk un daudz vieglāk pievērsties. Ir. Mācību materiālam. Mēs sarunas sākumā minējām, ka daudz vairāk pacientu bērnu psihiatriskajā klinikā nonāks akūtā stāvoklī, pieaug arī pieprasījums pēc psihiatra konsultācijām. Citās nodaļās, kāda ir tā psihiatra ikdiena bērnu slimnīcā un ko jūs sakāt par to, ko darīt, lai vispār nepieaugt šāds nu, pacients skaits, kas tiešām jau bērnu slimnīcā nonāk ar jau šādām nu, faktiski akūtu stāvokli. Jā, mums ir daudz tādu aspektu, ko mēs nezinām īstenībā, kāpēc, piemēram, paškaitējums pieaudzis. Mēs zinām, ka pilnīgi noteikti Covidam bija ietekme kaut kāda iemesla dēļ. Tas ir ļoti ietekmējis daļu jauniešu. Un paškaitējumu skaits vai tas, ko mēs redzam, ir trīskāršojies. Salīdzinot pirms Covid un pēc Covid, piemēram, kas atnāca uz uzņemšanas nodaļu. Trīs reizes vairāk jaunieši, kas tiek konsultāti ar paškaitējumu jā, pēc Covid. Nu, tātad mēs Šī tendence jau var pieaugt. Pilnīgi noteikti, jā. Tā, ka mēs īsti nezinām, kas tieši vai tas ir, vai tie ir sociālajie mediji, vai tas ir milzīgais stress, kas ir, ko radīja Covid, un varbūt arī tas mācību, tā neziņa un mācības spiediens pēc tam atgūt iekavēto grūti pateikt. Valstī tiek meklēt tādu jaunu un efektīvu veidu, kā mazināt šādas tendences vai līdzīgas ar citām problēmām? Kopumā mums vispār ir psihiatrijas pakalpojuma attīstības plāns, bet tas jau ir ar tiem, kuriem ir grūtības. Ja, tādā populācijas līmenī mēs īsti neesmu dzirdējis. Mēs tikai domājam visu laiku, protams, ka savās aprindās visu laiku domājam, runājam par to, kas varētu būt tas, kas mazinātu, bet tādas lielas kampaņas nav, cik es zinu, ne. Nu, ko, tas noteikti ir vēl viens tāds starpnozari jautājums, kur gan veselības, izglītības, visticamāk arī labklājības ministrijai būtu jāstrādā kopā efektīviem risinājumiem. Mēs noteikti arī nozaru atbildīgiem amatpersonām par to vajadzāsim vairāk. Bet šorīt paldies, ka atnācāt pie paldies mums. Paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies, Karīna Beinerte, bērnu slimnīcas psihiatra šorīt pie mums.